5,96 hektārus plašais Juzefovas parks ir tikai vairs neliela daļa no 19. gadsimtā holandiešu stilā veidotā muižas parka, kas saglabājusies līdz mūsdienām. Vietas sākotnējais nosaukums bija Hofzumberg, kas tulkojumā no vācu valodas nozīmē māja uz kalna. 18. gadsimta beigās parku pārdēvēja pa Jezupovu, kad muižnieks Jezubs Šadurskis par saviem līdzekļiem šeit uzcēla koku baznīcu Svētā Pētera un Pāvila godam. 1944. gadā tā nodega. Muižas mūra ēku ir cēlis pats saimnieks Bogdans Šahnovs, izvēloties par paraugu Parīzes tuvumā kādreiz redzēto pili. Pašlaik apskatām tikai muižas ēkas pamatu, savukārt zirgu stallis kopš 1932. gada ebreja Naham Ķesa dibinātais vecais spirta brūzis ir vienīgā no Juzefovas muižas ēkām, kas saglabājusies līdz mūsdienām. Juzefovas parks ir lieliska brīvdienas vieta lielu un mazu pasākumu rīkošanai, kā arī romantiskām pastaigām, ko apliecina romantiskie soliņi, tiltiņi, šūpoles un bieža jaunlaulāto klātbūtne.